Re, viss ēters ir te! Robote un ieža pasaulē dzīvot, ir nērti pasaule, kas te ir vienlaikas... Hutchinsona zobu nedarēja, ja tas bija sifilis kaut kāds tur paveicis, un tad vienkārši kompromiss variants, laikam, bērnības milicija. Pirms 17 gadiem bērnības milicija radās tā laika alternatīvo un intelektuāli virzīto jauniešu vidē. Pēc diviem gadiem trīs dāmas un grupas līderis Juris Simanovičs ierakstīja pirmo albumu Mūzika dejām un ieņēma pārliecinošu vietu uz tā laika alternatīvās mūzikas skatuves. Bija kaut kas tāds pret patērētāju kultūru, kaut kas, kas lielveikals. Un, manismas tā ideja tur bija kaut kas pret pazemošanu un kaut kas tāds. Bet, nu, Černobiļa arī tur priekšā. Nē, nu, ir jā. Drusti. Sociāli norūpējušies teksti. Varbūt man skaudi, ka cilvēku var dejot, un tāpēc tā ironiski iedot un nosaukumu. Tur tāda dziesma, kuras vienmēr esmu gribējis dejot. Man liekas, ka tiešām tas bija drīzāk, vismaz kā es to uztvēru, vienkārši ironiski. Jā. Tāpēc, ka tā tiešām visdrīzāk nav mūzika dejām. Šobrīd skanošais bērnības milicijas video ir taps pēc vairākiem gadiem, nu jau citā sastāvā. Un tikai rīt gaidāmajā koncertā Latvijas Nacionālajā bibliotēkā uz skatuves atkal kāps trīs dāmas un Juris Simanovičs, lai uz Ulda Rūdaka veidotās izstādes Zibens pa dibenu fona nosvinētu pirmā albuma 15. Jubileju. Tā bibliotēka, man liekas, tas bija daļēji vienkārši tāpēc, ka tiešām sasaucoties ar to Zibens pa dibenu to izstādi, un tur bija, viens no albumiem ir mūzika dejām, un tad bija skaidrs, ka tas ir dīvaini, ka tas albums ir cilvēki, kur uzskata, ka tas ir ļoti foršs albums, bet viņš nav tajā audiovizuālajā bibliotēkā. Grupas dalībnieki piebilst, ka koncerti papildinās bērnības milicijas arhīvu materiālu un, protams, iespēja tikt pie mūzikas dejām atkārtotā izdevuma. Jānis Lācis, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.